Piedod, draugs! Vanaks nav cūkas, draugs. Tieši tā. Es lidoju tālāk. Hei, plimsi! Atdod manu bereti! Nebļausties, cilvēki guļ. Vīt, atdod bereti! Rokas nos no manas cepures! Man nevajag tavu cepuri, atdod manu bereti! Man nav tavs beretis, ķēm! Vīt, atdod bereti! Liec, garā, man makšķerēk! Tu nemodini man izvēru! Atdod ar labu! Es no pelēm nebaidos! Nos no ceļa! Palīgā! Zāglīs! Palīgā, draugs! Laupītājs! Tu tā pierestanci, vai čurs tos mīl! Tūlīt pazūdien, es zvanīšu policijā! Firmas makšķere! Burevēcnik, stāvī! Nesas? Labdien, sakiet lūdzu, kā var piezvanīt uz morgu? 7, 4, 3, 5, 2, 6, 9. Paldies. Labvakar. Trešo dienu ir pazudis cilvēks. Varbūt... Uzvārds? Andrejs Popovs. Nē, tā tev. Pagadiet, divus tikko atvedu bez dokumentiem. Cik viņam gadu? Apmēram 25. Viens tāds varētu būt. Kāds viņam augums? Es nezinu. Mazliet garāks par mani. Tas ir, es esmu 1,70 m gara. Tā varētu būt. Vai jūs Popovam tetovējam ir? Es nezinu, kurā vietā. Uz krūtīm. Halo, kur jūs pazudāt? Šitam ir vesela glēzna, bliks sievišķi, tunds un čūsku un... Nē, tas nav viņš, tas nav Andrejs. Andrejam tetovējam nav. Liels paldies. Cerēsim. Labvakar.
Sveicināt, kungs, ar ko pakalpot? Vai jums ir brīvs numurs? Protams. Cik maksā? Lūdzu. Cenas mūsu viesnīcā ir ļoti pieņemamas. 80 lati. Jā, istabā ir televizors, minibārs, pasakaņas skats uz parku. Vai lētāks nekas nav? Protams. Ir istabiņa, skaista istabiņa ar vienu gultiņu par 60 latiem. Ir minibārs, ir televizors. Es varu iztikt bez televizora un minibāra. Es gribu kaut ko pavisam lētu. Skaidrs. Lūdzu. Paldies. Šeit, lūdzu. Šeit. Aha, paldies. Блин! Liec tu mani mierā! Ei, nevis tu, bet jūs. Lūdzu ievērot elementāru pieklājību. Tas viens, otrkārt. Es jūs neaiztieku. Ejiet jūs visi pie velna. Ļoti labi. To, kungs, ņemiet vērā. Svešiem cilvēkiem vienmēr jāsaka jūs. Absolūti nekādas. Viņš nav manā gaumē. Un man. Nav. Mūsu slimnīca Andreja Popova nav. Un citās slimnīcas? Es apzvanīju visu. Nav. Lūdzu, kungs. Un dzērija pēsals. Paldies, paldies. Vai jums nav kaut kas priekš smēķa? Pret smēķēšanu. Nē, priekš smēķi. Pret smēķēšanu. Priekš. Nav? Nesaprātu. Nu, kas tur ko nesaprast? Man vajag zāles, lai man gribas smēķēt. Cinitais, kungs. Nikotīns ir indē, un 2 grāmi nikotīna nonāvē zirgu. Zirgi smēķē. To es nebiju dzirdējis. Tam taču ir jābūt resnām cigarilām, ko? To es zinu, ka indē, bet man dakteris lika. Jums taču ir bronīgs. Jā. Un ārsts lika smēķēt? Jā, tikai viena cigareta dienā, nevairāk. Cik daudz jūs līdz šim smēķējāt? Es vispār nesmēķēju. Es nesaprotu. Nu, tāpēc, ja man vajag zāles, priekš smēķi. Vecumdienās nav joka lieta iemācīties pīpēt. Jā. Jā. Diemžēl, es jums nevaru. Palīdzē. Paldies. Daktorim jau viegli izrakstīt. Vienu cigaretu dienā. Lūdzu. Es gribu gulēt. Viesnīca ir aiz stūra dzinitājs. Nē, es gribu gulēt, bet nevaru aizmigt. Aha. Tad jums vajag miega zāles. Jā. Un ārs receptes jums ir? Nē. Aha. Šīs miega zāli es varu dot arī bez receptes. Un cik man jāmaksā?
3 lati dīdesni. Dārgas gan. Jā, bet ļoti labas un absolūti nekaitīgas. Un cik tabletes es varu dzert uzreiz? Vienu tableti stundu pirms gulēšanas. Paldies. Lūdzu. Pagaidiet. Tas ir jūsu. Nē, tas nav mans. Man ir rokas pūstins. Piedodiet, es aizmirsu. Modinātājs nav kopā ar zālēm. Tas ir ļoti efektīvas Miega zāles. Jā. Lūdzu. Paldies. Lūdzu. Ko jūs, kungs, vēlētājs? Man saust kājas. Nu jā, man arī saust. Bet, Nu, ko jūs mani teikt? Jā, nu, iet mājas pie sieva. Man gulta kājas ātri palīk siltas. Es klausos. Nesaprotu. Nu, kāda ir jūsu sieviņas adrese un kad viņai ērtāk man pieņemt? Rītos vai vakaros? Vai ir ziņas? Sakiet, lūdzu, kā var piezvanīt? Policijai. Acu mirkli uzgaidiet. Kā var piezvanīt uz aptieku? No sirds iesaku jums baldrijāna tinktūru. Labas zāles. Ļoti labas zāles. Diemžēl es nevaru jums palīdzēt. Viņam lūpas, plānas, biezas. Laikam šīs. Labi, mute augstāk, zemāk? Mazliet zemāk. Skaisti. Seja garena vai apaļa? Varbūt ovāla? Laikam ovāla. Labi, lūdzu. Te nu ir. Ir. Labi, meklēsim. Gan jau pie kādas dāmas atradīsim. Kāpēc jūs tā domājat? Jūs draudziņš izskatās pēc laulību aferista. Es, protams, atvainojos. Šef! Jā? Brīnums grib dzirdēt? Šis kungs 3 reizes pēc kārtas uzlauza vienu un to pašu veikalu. Viens no jums jāsūt pie psihiatra? Viņš pats tikko atzinās. Runā. Tas ir fakts, priekšniekam. 3 reizes gāja. Pirmā reize sievai nepatika kleitas krāsa. Gāja mainīt. Otrā kleita bija par īsu. Ko darīs jāiet atkal? Labi vēl, ka 3. Kleita patika. Apaļa seja vai garena seja? Ovāla seja. Platas acis vai šauras acis? Viena acs plata, otra šaura. Viena acs brūna, otra zila. Īsi mati vai gari mati?
Biezi mati? Vai plāni mati? Nav matu. Plik galvis. Nabadziņš. Tu esi pavisam nosaus. Nāc. Es tev sasildīšu. Apa! Apa! Klusāk. Mums ir ārkārtīgi nervozs kaimiņš. Velns parādis, kas tas ir? Kad tu beidzot novilks otru kurpi, traks var palikt gaidīdams. Kā tev nav kauna? Ilze. Saki godīgi. Ko tu gribi zināt? Nu, citus vīriešus tas neuztrauc, bet mani. Bet tev tas spiež sirdi, vai ne? Tā ir. Vai cātroši mīlēs? Ilze. Vai tu miegā krāc? Tu, Ilze, esi ar mieru ņemt par vīru Andreju Popolu? Jā. Vai tu, Andrej, esi ar mieru ņemt par sievu Ilzi Kroni? Jā. Vai jums prāts tādā karstumā vilkt gredzenu pirkstu? No šī brīža jūs esat virs un cieva. Lūdzu, apsveiciet viens otru. Ilze ir mana sieva. Laid vaļā manu sievu! Neatkarīgais datunams. Labdien, taksometrs. Ko? Nu jā, taksometrs. Vai varat atbildēt uz dažiem jautājumiem? Klausieties uzmanīgi.
Vai parlamenta darbs jūs apmierina? Iespējamās atbildes? Jā? Nē? Bez komentāra. Jā. Vai jūs gribētu būt saimes deputāts? Jā. Vai jūs gribētu būt valsts prezidents? Jā. Vai esat apmierināts ar sevi? Jā. Vai vienmēr sasniedzat to orgasmu? Jā. Vai privatizēsiet par sertifikātiem savu dzīvokli? Jā. Jūs esat apskaužams cilvēks? Jā. Tas nav jautājums. Tās ir manas domas. Jūs šodien esat pirmais cilvēks, kas uz visu atbild ar jā. Jums ir cerības vinnēt galveno balvu 10 dienas Kanārijas salās. Tas ir jautājums? Nē. Tā ir informācija. Vai jūs runājat to, ko domājat? Vienmēr, reizēm, nekad? Vienmēr, ja tu nedzirdi šefs un žurnalisti. Ko jūs ar to gribat teikt? Jums nepatīk žurnālisti? Man patīk jūs. Iedodiet. Nē, nekas, nekas. Es ļoti labi zinu, kas ir vientulība. Mans vīrs jau otro nedēļu ir Ķīnā. Ķīnā? Jā. Viņš jums raksta vēstules. Katru dienu? Bet es taču tāpat jūtos ļoti vientuļi. Un jūsu vīrs ilgi būs Ķīnā? Jā. Vēl veselu mēnesi. Tas ir fantastiski. Protams. Tu būs mans telefona numurs. Jā, es varu cerēt uz markām. Kādām markām? Mans brālis krāja markas, viņam nav neviena ķīnas markas. Piedodiet. Es teicos. Lūdzu, nododiet šo aploksni tam cilvēkam, kas šobrīd soliņ palicis viens. Te ir nauda. Ko jūs atļaujaties? Jūs mani nepazīstat? Es esmu deputāts. Sveiks. Labdien. Tas man nebaid. Jums ir godīgi cilvēki izskats. Kaunieties. Kaisti dvinīši, abi puikas. Tas pa labi puika, pa kreisi melone. Palīgā! Tas tips man uzmācās. Kas kur? Viņš to arī taisa brauks, nācē patrāk. Prom ir. Tikai mieru. Jūs viņu redzējāt? Nu kā, viņš man sagrāba un sklūpstīja. Ļoti labi. Kā viņš izskatījās? Kā visi manjāki, traks. Konkrēti. Kas bija mugurā? Kādā krāsā acis mati? Kādas īpašas pazīmes? Klips, rausta valodu, brilles? Nezinu. Es neatceros. Es nevaru pateikt. Zinītā. Ir diena un spīd saule, un jūs nekā neatcerties. Vai tas nav dīvaini? Nemaz. Skūpstoties, es vienmēr aizveru acis. Jūs ne? Labi. Parādiet, kā tas notika. Kur jūs bijāt uzbrukuma brīdī? Es te sēdēju. Un tad viņš man pēkšņi sagrāba un ielaida vaļā. Lūk tā. Re, kur viņš ir!
Kā tas notika? Es nezinu. Ko jūs darījāt? Neko. Ko viņš darīja? Neatceros. Vai viņš jūs skūpstīja? Jā. Nē. Jā. Vai jūs viņu redzējāt? Jā. Nē. Kas viņai bija mugurā? Nekas. Pagaidi, Popov.